Farmings 18. Atkal bija pārtraukums. Jā, es zinu, daudz jautājumu nebija epizodes, jo vienkārši nebija laika. Es ļoti atvainojos, bet nu man nebija laika tiešām. Tagad strīmot ar sanāk tikai vēlu un jā. Tā kā es tiešām atvainojos, nebija laika. Tā, iepriekš es beidzu ar to, ka es nokulu lauku un es teicu, ka es presēšu. Tā, tu tur var stāvēt. Šies laikam bija normāls traķis priekš presēšanas, būs labs. Redzēs, es nav nekad presējis nevienā no iepriekšējiem farmingiem, ne 16. ne 14. Nav sanācis nevienā presēt. Tā, tā kā... Pamēģināsim papresēt. Vienkārši galīgi nav laika. Darbs mājās, darbs zāli, apļau, viss jādara, nav galīgi laika. Būtu iespējas es jau darītu, bet nevar. Labi. Mauksim uztaisīt to rulu. Es viņu ieslēdzu. Tā, kā viņš izskatīsies, tagad skatāmies. Tā. Šitā. Diezgan švakar krāsa. Nē. Būs varbūt rulis no vienas strīpes. Tā izskatās. Jū, būs. Bļē. Tu gan izvēr mani labi. Tā. Lāžam. Normāli, gan bija pusotrs rulis. No vienas strīpes. Tīri normāli. Laižam tik pilnā ātrumā. Pagā viņš izmet, jo laikam jāapstājās gan ir. Jū, bēm ārā, laižam tālāk. Galvenais viņš krājās kaut arī vaļā. Labi, tas nav it kā baigi realistiski, bet nu, lai tā būtu. Gandrīz atkal rūlis, bet interesants, laikam to bija platāk paņēmis. Es jau laikam nepaņēmu, reka tur palikt, būtu sanācis. Bēm ārā, Es, protams, nezinu, kā tos ruļus krāmē un tā, bet, nu... Viņš skatās diezgan smuki. Galvenais, ka ruļi nelido pa gaisu. Tas ir labi. Tā ir 100. Bēm ārā. Bēm. Labi. Aiziet. Tāds šitas būs tāds īsts video, vienkārši atradu fiksu laiku. Sarūlēšu. Un es nezinu, es paspēšu pat kraut. Man jau nav nemaz piekap, kurā viņu skraut. Man tā liekas, man arī nav tas tur. Viņš smuku paripa. Nav pat ar ko kraut frontālajam dakšs. Man tā liekas, pat man nav. Galvenais te procenti krājās, ko tur ir. Tā jau ir. Tāpēc fiks būs jāpaskatās. Tā, vēmies ārā, labi. Bet es tur liekam, es kaut ko ne tā sasējis, ka tur kaut kādas ne tādas lietas ir saugušas. Vai šovakar būs streams? Laikam būs. Bet singleplayera tajā mapē sakārtosim beidzot to meža lietu, lai tur ar lauku bliestu ir augšā. Jo, multiplayerā man nav jēgas spēlēt, jo man nebūs pārāk daudz laika spēlēt šovakar. Tagad daudz darba ir nogurums, nevar ilgi. Rītvakar gan uzlaidīs multiplayerā, tā kārtīgi. Tā kārtīgi uzlaidīs, cerams, ka būs ar ko spēlēt. Ja nebūs ar ko spēlēt, tad spēlēšu singleplayerā. Tā jau sarunās. Tā kā, ja tur fonā jūs dzirdat kaut kāds skaidrs, ka televizors iet. Viens rekā smuka ruļa krājās. Bet nav dakšs viņam priekšā. Davai, ir. Labi. Tā kā jā, paņemsim piekabi. Man jau uz veikala. Veikals jau pat taisno, nav nemaz tik tā. Vēl bišķiņ. Ir. Laikam vēl divi ruļi maksimums būs. Stūrējam tur. Kaut kāds uzdevums vēl, tas ir ļoti labi, jo man papildus nav tagad ir ļoti vajadzīgi. Tas ir forši. Tā, stūrējam. Man balss, protams, izklausās pēc robota, es nezinu, kāpēc. Kāpēc mikrofons manu balss pārtais par reāli robotu balss. Pat iespējams divi ruļi sanāks. Tas jau būtu visam labi. Man liekas, man dakšas bija nopirktas jau. Ir izgriezis, divi ruļi nesanāks. Nesanāks divi ruļi laikam.
Varbūt sanāk, re, ka tu esi krīpiņu savākšu. Pamēģināšu šito savākt, nu, varbūt sanāk. Tā. Apgriežam riņķi, jo esi netrāpījusi tas strīps tā īslab. Ruļas arī var smukaist, un, kuram tas ir labi. O, vēl 15% pietrūkst. O, es aizbraukšu, tur varbūt sanāks tieši rūles. Labi, ļoti labi. Reku, šitiem bija tā vieta. Nu, pavācies tālāk, brauc taču. Es netrāpju uz tās strīpes kārtīgi, vēl 9%. Jāsagriež tā telefons ap kārtīgi, lai var trāpīt uz tās strīpes. O, 3, 2, o, sanāks rūt, pēc tā kā vajag būs. Salasīsim maksimums daudz ruļus. Ir. Vēl salāts 3% jau. Labi, ir. Ruļi ir salāti, bet vai man dakši ir? Es nezinu. Tā. Mācam veikalā, skatāmies, vai man dakši ir. Tā, hederi, tiperi, kultivatori. Beltūli. Kaut kur man ir. Bet kur? Bet nu, piekabi man tāpat ir jānopērk, labi? Piekabi man tāpat ir jānopērk. Kas tas tāds kolektori man nevajag? Tā. Piekabi būs. Ir. Bet galvenais, kur ir tā dakša? Kur ir dakša? Šiem klāt nav. Tā piekap man šitam nevajag. Pameklēm fiks. Ne, man tā liekas, viņa tur mētājās otrā pusē. A, te jau tu būs gatavs, vēl viens roļu laukas būs labs. Jo es... Šaubos, ka es to dakšu kaut kur esmu nosvietis, jo man ir. Dakša man ir pieder. Tā teikt dakša ne, bet nu... Nu jā, laikam viņi skaitās pa dakšu, nezinu. Tā, fiksi apskatāmies. Kaut kur pie mājas kāds varbūt mētājās. Kultivators, mašīna, tur nav. Tur nav. Tā nekur neredz dakšu. Ā, varbūt te. Nu, vienvārdu sakot, izdarīsim tā. Izdarīsim šitā. Pārdosim un nopirksim jaunu. Tā kā nauda man ir, labi, laižam tagad fiksi uz veikalu. Tā veikals bija kaut kur te. Veikals bija kaut kur te, pārceļam, buļvelus. Tā ir, ka neskatās, kur brauc, jap. Tā, veikals ir aiz tā stūra. Arī, kur te pat jau ir. Karte izskatās tālāk nekā dzīvē te, nu, tā spēlē. Tā, ieliksim tagad to. Tā. Vai precīzi trāpi? Aizbrauksim fiks, pamēģinās uzkraut, kā ir. Kas es to piekabu nevaru pavilkt, vai? Tā izskatās. Ritīgā piekaba. Viņi rādās pieāķēti. Jū, vai... Zāle, to gan jāpilvē, laikam būs. Man komentārs kaut kas teica, ka jau dzēt. Nav nauda, ja tam tagad iesdir tas uzdevums, jānokuļā, man te vēl labī būs jāpārdod nākamajā epizodē. Ceru, ka es nākamajā epizodē varbūt pat, nezinu, šo. Tā. Tūlīt būšu apakaļ, tūlīt būšu apakaļ, tūlīt.
Tā. Tā. Tūlīt pamēģināsim ruli. Uzkraut. Kā tā lieta notiek. Tā tas nost. Es nezinu, kā tas vispār var notikt. O, viņš... Ā, viņš automātiski. Labi. Nezinu, kā tas notiek. Ā, viņš automātiski krāmējās. Nu, tad labi. Labi, tad skaidrs. Tad visiem paldies, kas skatījās. Nospiežam, bliežam pa to laiku pogu, jūs vēlaties vēl. Es ceru, rītā būs vēl. Es ceru, atradīšu laiku uzfilmēt. Jā, bliežam pa to laiku, jo vēlaties vēl epizodes. Un tad tiekamies nākamā epizode. Un vakarā streamā. Paldies. Atā, pagaidām.